Principā rīta rosme palīdz cilvēkam ātrāk piemosties. Kad tikko esam piemodušies no rīta, teiksim, notiek iekšējo sistēmu pārslēgšanās uz dienas režīmu, jo pa nakti visa asinsrites sistēma, elpošanas sistēma, teiksim, strādā ļoti mierīgi, un ir ķermenī tāds atjaunošanās režīms. Muskuļi ir atslābuši, un no rīta, kad piemostamies, šīs sistēmas pārslēdzās uz tādu aktīvāku režīmu, un, teiksim, lai no rīta nav jāsēd ofisā miegainam, un tā to ir, un, teiksim, kādas pāris stundas, lai pārslēgtos uz to režīmu, to var izdarīt daudz ātrāk. Teiksim, 5 minūšu laikā mēs varam pamosties, izpildot dažus vingrojumus, kuriem ir jābūt piemērotiem katram cilvēkam. Jāsaprot, ka organisms ir tikko piemodies no nakts miega, kad sirds strādā lēnām, elpošana ir zema, un tad, kad mēs, piemēram, pildam kādus vingrojumus, vai, piemēram, lecam ar aukliņu, vai ieejam augstā dušā, vai, teiksim, paskrienam no rīta, jāsaprot, ka šie visi procesi aktivizējās, teiksim, pātrinās sirdsdarbība, palielinās elpošana, arī organisms vairāk apgādājās ar skābekli, un ir vieglāk pamosties, un, teiksim, ja tu izkāp no gultas tikko tāds miegains, tad pēc pāris minūšu skrējiena tu jau no miegaina sajūties tāds enerģisks un gatavs iet strādāt, vai iet uz skolu, kas kuram ir paredzēts. Pirmkārt, uzreiz jāvērtē, ko vispār rītrosmes galvenie uzdevumi. Un, ja mēs skatītos, tad šis galvenais fizioloģiskais rītrosmes uzdevums būtu sagatavot cilvēka organismu ikdienas tālākām nepieciešamībām. Tas būtu gan fiziskām slodzēm, gan noteikti arī garīgām psiholoģiskām slodzēm. Tad, lai ķermenis būtu gatavs turpmākiem ikdienas pārbaudījumiem. Un šī gadījumā tās galvenās sistēmas, kas mums ikdienas laikā tiek noslogotās, būtu vajadzīgs, tā ir sirds asinsvadu sistēma, jeb kardiovaskulārā sistēma, un attiecīgi noteikti tas ir muskuļu saišu sistēma un locītavas sistēma, kur mums būtu šī gadījumā jāsagatavo rītrosmes laikā. Un tas fizioloģiskais uzlabojums, ko mēs gūstam, tad tas būtu šīs kardiovaskulārās sistēmas kapacitātes, tās palielinājums, kā arī fizioloģiskie procesi, kas veidojās slogas laikā, kad muskuļos uzlabojās gan mikrocirkulācija, gan asinsrite, kā arī noteikti jāpiemina locītavās kustību laikā uzlabojās šī sinoviālā šķidruma izstrāde un mikrocirkulācijas procesi locītavās. Bet, ja vērtē tādu nopietnāk, tad arī iesildīšanās, kā jebkura cita aktivitāte, viņai pietiekoši būt komplekss un visas organisma sistēmas var tikt iesaistīt, attiecīgi arī gūstot kaut kādu zināmu labumu no šī pašas iesildīšanās vai aktivitātes. Es cenšos savu dienu sākt ar kādu pastaigu, labākajā gadījumā skrējienu vieglu tādu, ne ātru. Ja nesnāk laiks, tad vismaz kaut kādus vingrinājumus, tā lai varētu pamosties un pilnvērtīgi sākt dienu. Man noteikti svarīga ir rīta kafija, un es vienmēr esmu teikusi, ka nekas nekad nevarēs aizstāt rīta kafiju. Es nezinu, vai tas ir ļoti, ļoti labi vai to ieteikt citiem, bet man tas noteikti palīdz pamosties. Tad man ir tāds jauns rituāls, tas ir mans suns, kurus izvedu pastaigā. Vai es viņu izvedu pastaigā, drīzāk viņš mani izved no rītiem pastaigā. Tad mēs abi tā pamostamies. Laikam jau tas ir tā kaut kā iegājies, ka tas ir vairāk vakars un tā vakardaļa, jo kādreiz dejoju un bija treniņi vakarpusē, un vispār mēs ģimenē esam tādi vakarcilvēki, kas pa vakaru rosās, un tad visi darbi, un tas kaut kā man ir iegājis, ka es vairāk tad vakaros varu, man tā enerģija kaut kā visas dienas garumā parādās, un tad tajā vakarā es varētu, tad arī vairāk, ja laiks būtu, noteikti arī pievērstos vingrošanai vairāk vakaros tieši.